Un dažiem, kas sevi uzskatīja par taisniem, bet pārējos nicināja, Jēzus stāstīja šādu līdzību. Divi cilvēki ienāca templī dievu lūgt. Viens bija farizejs un otrs muitnieks. Farizejs nostājies savru plūdzi tā. Dievs, es tev pateicos, ka neesmu kā pārējie cilvēki. Laupītāji, ļaundari, laulības apgānītāji vai arī kā šis te muitnieks. Es gavēju divreiz nedēļā un dodu desmito tiesu no visa, ko iegūstu. Bet muitnieks attālvāk stāvēdams neuzdrošinājās pat acis pacelt uz debesīm. Bet citot sev pie krūtīm sacīja, Dievs, esi man grēciniekam žēlīgs. Es jums saku, šis nogāja savās mājās attaisnots, bet tas otrs ne. Jo katrs, kas pat sevi paaugstina, tiks pazemināts, bet kas sevi pazemina, tiks paaugstināts. Tie ir svēto rakstu vārdi. Šo līdzību zinām par diviem cilvēkiem templī, šo farizeju un šo muitnieku, šo nicināto un attaisnoto, pazemoto un paaugstināto. Un ir visai gluži skaidrs, kurā pusē būtu jāstāv mums un kurā mēs stāvam. Vai ne tā? Mūsu ticības refleksi funkcionē labi. Un arī evaņģīlija autors mums neatstāja daudz lielas izvēles iespējas. Un mums ir sevi jāidentificē ar muitnieku. Nav jau daudz variantu, jo šis farizejs, šis paštaisnais, pareizais, vai šis muitnieks, šis pazemīgais. Un es domāju, ka diez vai mēs atrast arī daudz kristīgu dziesmu vai kristīgu tekstu, kuri mūsos modinātu simpātijas pret farizeju. Tādus mēs neatradīsim. Jo tas ir muitnieks, kas acis nodūris, saka, esi man grēciniekam žēlīgs, esi man grēciniekam žēlīgs. Un arī mēs nolaižam acis un pateicamies Dievam, ka neesam tādi kā šis farizejs. Tāda ir mūsu ticības refleks. Bet varbūt ir pienācis laiks tos pārskatīt. Jo pie šiem ticības refleksiem pieder arī tas, ka mēs bieži šo līdzību lasām kā vien tādu tipisku pretnostatījumu ebreju un kristiešu garīgumam. Viens ir tas, ko pārstāv farizejs, šis paštaisnais, uz baušļiem vērstais, bet otrs apzinās savu grēcīgumu Dieva žēlstības priekšā. Rekur divi ceļi. Un tāds ir gadsimtiem ilgi arī pašsaprotam bijis šīs līdzības skaidrojums. Kaut kādā veidā tas ir vits mums domāt, ka farizejs lūk ir tā laika cilvēks, ebrejs, bet muitnieks pārstāv kaut ko augstāku, kaut ko labāku. Taču tā tas nav. Viņi abi ir ebreji, abi, tā teikt, no vienas sēdes, abi ir atnākuši uz templu, un tas, kurš šo līdzību stāsta, arī ir ebrejs, proti Jēzus. Neviens no viņiem nav kaut kas cits. Iedomāsimies uz mirkli, kas ir tie, kuri šo Jēzus līdzību klausās. Mazliet iztēlosimies sevi viņos. Tie pirmie klausītāji, kuri dzird šo līdzību, pirmās klausītājs, ko viņi redz, kāda bilde viņu acu priekšā veidojas. Nu, viņi redz muitnieku, kurš naudas kāras dēļ ir spējīgs pārkāpt daudzkam pāri. Muitniekiem nebija laba slava, par to jau mēs runājām iepriekšējā svētdienā. Lai gan pastāvēja oficiāli ierobežojumi, cik viens muitnieks drīkst no citiem iekasēt, realitātē neviens to nekontrolēja. Muitnieki bija ieņēmuši ienesīgas vietas un varēja rīkoties, kā gribēja. Viņi bija rīkuļrāvēji, asinssūcēji, izspiedēji. Nu, lūk, tādus viņus redzēja šīs līdzības pirmie klausītāji un klausītājs. Un ko vēl viņi redz? Farizeju. Izglītotu cilvēku. Kompetentu, zinošu savā ticības tradīcijā. Gudru teologu un skolotāju, kurš daudz vasījis, daudz pieredzējis.
Un viņa misija bija noturēt sabiedrībā kādas svarīgas vērtības, kādas ētiskas standartus, lai cilvēki nezog vai nepārkāptu laulību. Jo Dievs nepriecājas par netaisnību, bet priecājas par patiesību. Un ja tu dienas ienākumu desmito daļu atnesīs uz templu, tad priesteri, svešinieki un bāriņu natraitnes varēs dzīvot un nebūs izsaukuši šajā pilsētā. Un farizējs tam no sirds tic, un viņš grib to veicināt. Viņš negrib, ka nodokļi aiziet rīkļu rāvēja kabatās. Viņš vēlās, vai desmitā daļa no mūsu ienākumiem tiek nodot sabiedriskajam labumam, sociāli neaizsargātām grupām un tiem, kas kalpo visu cilvēku labklājībai. Viņš grib būt goda vīrs, šis farizējs. Viņš tiecās uz tādu pasauli, kurā ir katram tik daudz ko ēst, ka var arī dot citiem, kur cilvēki ir tā pēduši, ka var arī gavēt, kur cilvēki ir izvīdzinājušies ar sevi un pasauli un dzīvo bez bailēm un bez sajūtas, ka pietrūks. Farizējs tiecās uz dzīvi, kur nedzīvo ar trūkumu sajūtu. Un viņš pateicās, ka šāda pasauli nāk, ka Dievs tādu vēlas. Tad kurā pusē mēs esam šajā līdzībā? Ar ko kopā? Un kāpēc gan nebūt tādiem kā farizējs? Mierīga dzīve, Dieva svētības visapkārt, nodrošināta dzīve garīga materiāla, apdāvināta, aplaimot dzīve, vai tad tas nav tas, ko mēs lūdzam, vai tad tas nav pēc kā mēs tiecamies, kad mēs sakam, paldies Dievs par visu, kas mums ir iedots, un mēs lūdzam, lai arī mums dod vēl. Paldies, Dievs, ka mēs neesam kā tie tur. Nu, šāda perspektīva var mums nepatikt, bet tā ir tik ļoti saprotama. Varbūt mēs reti, ka to izsakam lūkšanā verbāli, tā, ka citi dzird, bet iekšēji. Jo mūsu izjūta ir, ka tas, kāpēc mēs esam, tas, kas mēs esam, tas ir kaut kā saistīts ar Dieva svētību. Mēs pateicamies, ka mums ir tas, kas mums ir. Nu, gandrīz vai tā kā farizējs, nu, ka viņam nav jāņem kukuļi, ka viņam to nevajag, un ka viņam ir spēks pretoties šiem kārdinājumiem. Mēs visi gribam būt labi cilvēki. Mēs cenšamies būt taisnīgi, nezakt un nekrāpt, nebūt korumpēti, palīdzēt tiem, kam ir grūtāk. Mēs cenšamies būt labi vecāki un labi bērni, atbalstīt savus draugus un nepārkāpt solījumus, kurus mēs esam devuši, un tas taču jau ir pietiekami grūti. Kas tajā varētu būt slikts? Tajā, ko pārstāv farizējs. Abi viņi, kā tādi mūsu pirmtēvi, stāv viens otram līdzās templī. Nu, varbūt negluži līdzās, viens nedaudz priekšā, otrs nopakaļ. Viņi nerunā viens pār otru, bet ir saistīti viens ar otru. Jo abi vēlas dzirdēt, ko no Dieva. Abi vēlas zināt, kā viņus redz Dievs. Vai Dievs saka jā viņu dzīvei. Abi meklē Dieva žēlstību. Un kur tad meklējam atšķirību viņu vidū? Vai tajā, ka viens sit pie krūtīm, ceļos nometies un saka, mana vaina, mana vislielākā vaina? Vai tas ir tas, kas viņu izceļ, šī pazemība, kas varbūt otram tā redzam pietrūkst? Mana vaina. Daudziem mūsdienās baznīca saistās ar stingru attieksmi pret daudziem grēku jautājumiem. Daudziem ir radies iespējas, ka baznīca bieži meklē kādus grēkus, tos uzrāda citos. Un nav nekāds noslēpums, ka daudz kur šī melnā pedagoģija kādreiz ir radījusi tādu dievu izpratni, kas ir diezgan tālu no Jēzus tēva, bailes un vainu. Tāpēc mūsdienās kristietība mēģina no šīs moralizētāja lomas tikt valkā. Un tas nav slikti. Un tomēr šī sevis pazemināšana un sevis šaustīšana ir dzinusi daudz dziļākas saknes, nekā varētu likties. Ka tev ir jādara tas un tas, un nav jādara tas un tas. Ja tu gribi būt kaut kas,
ja tu gribi sasniegt kādus labus rezultātus, labi pārdot, labi nopelnīt, tev ir jādara tā un jābūt tam. Un tā ir tā dzīves pieeja, kas pieprasa sasniegumus un panākumus, jo nekad nav pietiekami labi. Vienmēr ir kaut kas tāds, iepratī, kuram tu var nostāties un sist sev pie krūtīm un teikt, es neesmu nekas, es neko neesmu izdarījis. Un tāpēc nekad nedrīkst apstāties, vienmēr jākustās un tikai tad kaut kas būs. Un tu nekad nevar būt visu labi izdarījis, jo konkurence jau tev minus papēžiem. Un patiesībā šī domāšana, šī tik mūsu laika, mūsu dzīves pieejas, tik ierastā domāšana ir tā kā tāda mūsdienu sekulāra protestantiskās grēkapziņas versija. Es nekad nevaru tā kā citi, es nekad neesmu pietiekami vērts, es esmu nabaga grēcīgais cilvēks. Kā vai es atrodu žēlstību pret sevi pats savās acīs? Un kā es varu citu acīs būt labs un veiksmīgs? Labi justies un Dievam par visu pateikties. Beigu beigās, kā es varu būt tāds kā šis farizējs? Taču atšķirības slēpjas kur citur. Jo muitnieks savā lūkšanā neskatās uz farizēju. Muitnieks neskatās uz viņu ar skaudību, negrib viņam līdzināties, viņš kaut kādā ziņā vispār viņu neredz. Viņš vispār neskatās apkārt. Tas, kur viņš skatās, ir viņš pats. Un tas, ko viņš tur redz, tas viņu izbiedē. Un tā nav nekāda koķetērija un uz ceļiem tupēt trenēta ceļa. Tāda viņam nav. Viņa skats ir vērsts uz bezdibeni viņā pašā. Un tas, uz ko viņš skatās, ir kas ļoti konkrēts. Tas, ko viņš redz, ir varbūt kāds cilvēks, kuram viņš ir paņēmis pusi no jau tā vājās ražas, un kuru mājās gaida bērni ar kurkstošu vēderu. Varbūt tas, ko viņš redz, ir kāds bails, kāda cilvēka acīs, kuram viņš ir liedzis pārdot savu izaudzēto tirgu un aizdzinis prom. Varbūt viņš redz savu ģimeni, kur izaug savus bērnus, kur izaug viņu neredzot, vai meitu, kuru no viņa kaunās. Varbūt viņš redz galdu, pie kura sēž kopā ar citiem tādiem pašiem, kā viņš un plāno nākamo soda akciju. Un to visu redzot, viņš jautā, bet kāpēc es dzīvoju? Kāda no tā visa ir jēga? Viņš stāv viens Dievu priekšā un viens sabrūk viņu priekšā un saka, esi man grēciniekam žēlīgs. Tas ir dvēseles sos kliedziens. Un lūk, kā mēs jūtamies šajā vakarā? Kam mēs jūtamies tuvāk? Vai tam, kurš stāv Dievu priekšā un pateic par savu dzīvi? Vai arī tam, kas redz savu dzīvi satriekt gabalos un vairs nespēj to savikt kopā, savākt vienā veselumā? Vai tam, kas svin, ka dzīve ir laba? Vai tam, kuru dzīve vienmēr pieviļ un neizdodas un izbirst caur pirkstiem? Vai tam, kurš savā dzīvē jau agri ir atradis savu aicinājumu un daudz ko sapratis? Vai arī tam, kurš jau joprojām nezina, ko ar savu dzīvi iesākt? Abi stāv templī, abi lūdz Dievu. Neviens no viņiem nav sliktāks par otru. Katrs no viņiem mūsos ir pazīstams. Kam vienkārši mēs jūtamies tuvāk? Šajā vakarā vai šajā dzīves posmā? Abi tur drīkst būt tajā līdzībā. Abiem ir kāda vieta templī. Abiem ir kāda vieta mūsu dzīvē. Un pašās līdzības beigās tas teikums, ko tik bieži lasam kā tādu draudu, kas pateikts farizējam, kas pats sev paaugstin tiks pazemots, kas sev pazemot tiks paaugstināts. It kā tas būtu drauds farizējam un tāds atzinums muitniekam, atzinība muitniekam. Taču patiesībā tas nav drauds, jo tas ir tas, kas tur notiek.
Jo kas tur notiek? Tur viens sevi pazemo, viens varens vīrs, kuram noteikšana par daudziem, un tur otrs sevi izceļ. Tur viens muitnieks sev pazemo, un tur viens farizējs sevi izceļ, un pateicās par visu, kas viņam ir. Viens, kurš ir tik liels un varens muitnieks, ka viss aptins ap pirkstu, tas tiek pazemots, bet otrs, kas ir bijis vienkārši necils parasts farizējiņš, viņš sev paaugstina. Redz, cik daudz Dievs man devis. Un kas notiek, ja viens sevi pazemina un otrs sevi paaugstina, tad viņš satiekas. Viens kļūst mazāks, otrs lielāks, un pienāk brīdis, kur viņu abu acu skati satiekās. Un abi ierauga viens otru. Abi ierauga sevi kā daļu no tā visa, kurā viņi dzīvo, no draudzes, no tempļa. Un vienā brīdī nevienam no viņiem vairs pret otru nekas nav. Vairs nav nec ko tiesāt, vairs nav nec ko norādīt. Nekas vairs mūsos tāds. Un tad es domāju, varbūt tas arī ir šīs līdzības mērķis. Lai muitnieks un farizējs mūsos satiekas. Un mēs vairs neesam divi, bet viena miesa. Āmen.